Labdien, mani dārgie draugi! Lasot par Dāvidu, lasot to, ko viņš teica, tur pamanām viņš sacīja Nātanam, kad viņš stāstīja par to jēriņu, to līdzību, atmaskojot un norādot viņam viņa vainu, tad Dāvids sacīja, ka četkārt, lai tas cilvēks atmaksā. Un skatoties no Bībeles, mēs redzam, ka četkārt arī bija jāsamaksā Dāvidam. Viņam bija četras lielas nelaimes viņa ģimenē. Mēs šodien negribam runāt par to, ka tagad arī tā ir. Mēs dzīvojam jaunajā derībā. Jēzus Kristus ir to, ko mēs sasējuši. Viņš ir to visu nopļaus. Tātad viss grēks ir gulies uz viņa. Tātad Jēzus Kristus mums atbrīvo no grēka, no lāsta, no visa ļauna, to, ko iespējams arī mēs esam pasaulē darījuši. Protams, ir cireiz kaut kāds lietas, ko kredīti paņemt, protams, par to jāsamaksā, kas ir bijis. Iespējams, arī bija grēcīga tāda nepareiza dzīve vest attiecībā pret miesu, ja alkohols ir arī sabendējis veselību, iespējams, kaut gan arī to Dievs atjauno, bet ir kaut kas ir palīdz, bet šodien pats galvenais runājot par garīgo. Dievs dod mums brīvību. Dievs svētī mūs. Bet runājot te par Dāvidu, viņam bija šīs nelaimes tagad nākuši viņa ģimenē un Amnons, viņa dēls pārguļ ar viņa meitu, tad Amnonam tā bija pusmāsa, arī viltīgā veidā to visu izdarīja. Un tad, kad Dāvids to sadzirdēja, ka šis pārkāpums ir noticis, tad viņa bērni ir nepareizi rīkojušies. Viņam nāca dusmas, un te rakstīts 2. Samuela grāmatā, 13. Nodaļā, 21. Pantā, kad ķēniņš Dāvids visu šos notikumus dzirdēja, tad viņš ļoti apskaitās. Dāvids dzirdēja to visu, viņš apskaitās, bet nekādus mērus nepieņēma. Tur tālāk rakstīts, ka viss tā arī tālāk gāja. Tātad viņam bija var, viņš varēja izdarīt kā tēvs, runāt un vēl Dievs dotu gudrību. Bet viņš iekšā dusmojas, bet nekādas rīcības nav. Un tālāk mēs redzam, ka Absaloms, Tamāras brālis, izdara lielu tādu grēku, nositot Amnonu. Tad ir citreiz mūsu klusēšana, ka mēs nepieņem nekādas mērķis, ka mēs, kuriem Dievs ir devis varu, runāt, labot kaut kāds jautājums, kaut kāds konflikts. Mēs tā kā negribam iesaistīties, lai jau kaut kā tas viss pats pa sevi. Atceries, kā bija arī ar Ēli, priesteri. Viņš zināja, ka viņa dēli, kur arī bija priesteri, grēkoja Dieva namā, bet viņš neko nedarīja. Viņš tikai izteica, nav labi, ko es par jums bērni dzirdu, bet viņam bija dota vara, lai rīkotos. Tāpēc, ja tu esi mācītājs, ir dota vara, lai varētu skatīties, kas notiek draudzē. Tātad, kā cilvēks šodien dzīvo, kādas ir viņam attiecības, un viņi piedalās vakarēdienā, tad arī tu pats staigā Dievu priekšā, tu zini, kāda ir tava dzīve, kā ir ar taviem bērniem. Tāpēc ļoti svarīgi mums, mūsu atbildībā, lai to, ko mums ir devis Dievs, tad, kam dots ir daudz, daudz tiks arī atprasīts. Tad ir runāts par atprasīšanu. Tad Dievs nav aizvēris acis, Dievs visu redz, un mēs dosim viņu priekšā atskaitu. Tāpēc, lai Dievs svētī tevi, lai Dievs tev dot gudrību, lai Dievs tev dot spēku, lai pietiekam ir stingrības un pietiekam ir mīlestības. Tad, lai Dievs vada tevi, lai tu esi tāds, kāds ir mūsu kungs un viņa garā rīkojas. Ļoti lūdzu, Dievs man svētī šī cilvēka dzīve dāvā, lai viņa dzīve ir piepildīta ar tavu garu. Es ļoti lūdzu, mans mīļais Dievs, lai viņš māk klusēt un viņš māk arī runāt. Kad vajag klusēt, lai viņš klusē, kad tu saki, Dievs, kad ir jāaiziet tam cauri un jālūdz tikai,
bet arī ir brīži, kad tu saki, ka tev ir jārunā. Es tev esmu devis vārdu, es tev esmu devis pamudinājumu. Nebaidies, esi drošs un stiprs, un es runāšu caur tevi. Tu esi ļoti lūdzu Dievu, svētī šī cilvēka dzīvi, piepildi viņa dzīvi, lai viņš ir stiprs un drošs, un lai viņš ir kanāls, ar kuru tu darbojies, un tu esi kārtības gars, tu vari visu sakārtot. Paldies tev! Esmu pateicīgs tev, mans Dievs, par visu slava tev, ka tu esi mūsu vidu un tu darbojies. Paldies tev, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Lai Dievs svētī tevi, svētī tavu namu, svētī tavu dzīvi, lai viņi ir par godu tā Kunga slavai. Visu labu!